Nākamais, par ko mēs parunāsim, mēs mēģināsim saprast, kā rēķināt molmasu kaut kādai molekulai. Ko mēs zinām? Mēs zinām, ka ūdenradis ir izvēlēts kā etalons, ja? Kā tāda lieta, tātad ūdenradis, cilvēki izdomāja vienkārši, ūdenradis svers viennieku, ja? Ūdenraža kodols svers viennieku. Un citi kodoli svers kaut kādu skaitu no ūdenraža kodoliem. Tāpēc, ja jūs redzat C6-12, jūs varat saprast, ogleklis svēr 12 reizes vai oglekļa kodols svēr 12 reizes vairāk nekā ūdenraža kodols. Tāpēc, ka tur ir 12 reizes vairāk kodola daļiņu. Jā, tur ir 6 protoni, 6 neitroni, bet ūdenradi ir tikai viens protons. Jā? Un kad atomi kļūst par molekulām, jā, piemēram, jums ir viens kaut kāds atoms, tas ir izdomās, pieņemsim, ka tas ir O atoms, skābekļa atoms, ja? Un jums vēl kaut kādi divi ir atomi šeit, un šeit katrs no tiem ir H atoms, ja? Un tie kaut kā savienojas. Pašlaik mums nav svarīgi, kādā veidā tie savienojas, bet īstenībā tas notiek caur elektroniem. Viņi tur apmainas mazliet ar elektroniem, ar elektronu mākoņiem un tā tālāk. Jā, un viņi savienojas viena molekulā, kura saucas H2O. Jā, tur ir divi H atomi un viens O atoms. Kā aprēķināt, cik svers šī molekula? Jā, cik reizes vairāk viņa svers nekā H atoms? Mēs vienkārši skatāmies uz periodisko tabulu. Tā vienkārši sakrita, ka O atomam arī ir 8 un 16 divreiz vairāk, bet tā nevienmēr ir, jūs varat paskatīties periodisko tabulu. Un mēs reiķinam, tātad mēs zinām, ka H atomā masa ir viennieks, mums ir jāsareizina viennieks ar 2, ja mums ir 2 H atomi, un jāpieliek 16, ja tas ir viens O atoms, un mēs dabūjam, ka tas ir 18. Tātad H2O ūdens molekula svers 18 reizes vairāk nekā vienkārši ūdenraža atoms. Jums ir uzdevums? Paņemiet CO2, SO3, H2 un chlors 2 un izreitniet, cik tie svers. Vienkārši ciparos. Mēs vēl runāsim par to, ko tas nozīmē, bet pagaidām vienkārši ciparos, cik ūdeņražu atomu masas tur ir.